Re, viss ēters ir te! Velo ultramaratonis kuldīznieks Arvis Sprude pārspējis līdz šim esošo Ginesa pasaules rekordu ar visvairāk nobrauktajiem kilometriem 7 dienās. Arve mērtiecība un izturība pasauli pārsteidza jau pērn Polijā, kad viņš jau kļuva par pasaules rekordistu minētajā disciplīnā. Šogad pirmais arī no Baltijas finišēja prestižējās un smagajās sacensībās pāri Amerikai. Bet vakar uzstādīto rekordu kuldīgā vēl ir jāapstiprina Ginesa rekordu komisijai. Aiz muguras 7 dienas uz velosipēdu, ikdienu nobraukti vidēji 508 kilometri, kopā pieveicot 3559 kilometrus. Tāda ir velo ultramaratonista kuldīdznieka Arvija Sprudes bilance, kad viņš finišē Ginesa pasaules rekordam pieteiktajā braucienā. Līdz šim visvairāk kilometru 7 dienās bija izdevies nobraukt Skotam Džošam Kviglijam. Arvis Sprude to pārspējis par vairāk nekā 50 kilometriem. Katru dienu bija cīņa ar sevi. Šodien mēs aizgājām gulēt pus 7 un es sāku 8 un nebija pārliecība, ka tas izdosies. Bet katra aplība braucot savu un redzot, cik daudz cilvēku šeit ir, tā bija papildus motivācija. Es teiktu apbrīnojams – lielā veiksme, gan lielā sagatavotības pakāpe. Tāpēc jā, es esmu vairāk apmierināts ar Arvi šodien un ne tikai šodien. Galvenokārt šī uzdevuma veikšanai Arvis izmantoja kuldīgas novada ceļus. Līdz ar to uzmundrinājumu un atbalsti bija ne tikai virtuāli, kur interesenti varēja sekot līdzi, bet arī pabraukt kādu gabaliņu kopā. Viens no viņiem bija profesionālais Latvijas šosejas riteņbraucējs kuldīdznieks Krists Nēlants. Es zinu, ko tas prasa un tas prasa, protams, ļoti daudz. Un, ja godīgi, es pat nesādos priekšā 7 dienas no vietas braukt ar ļoti limitētām stundu gulēšanām, nu, cepinot. Uzņemtos to arī kaut ko tādā? Es neuzņemtos, tas ir skaidrs. Klātienē Arvija Sprudes paveikto Ginesa rekordu komisija nevēroja. Lai to pierādītu, tika izmantota komisijas atzīta izsekošanas ierīce, tāpat arī pārbaudēja nosūtīti reģistrētie dati no velosipēda datora. Ik pa stundai Arvim brauciens bija arī jāfilmē. Kā papildu materiāls brauciena pierādīšanai būs arī foto-video akcija iedzīvotājiem Noķer Arvi, kurā viņi sociālajos tīklos dalījās ar saviem garām braucošā Arvija iemūžinātiem kadriem. Šogad bijuši vēl 2 mēģinājumi pārspēt šo rekordu, bet neveiksmīgi. Šobrīd Ginesa pasaules rekordu mājas lapā atrodami 85 ieraksti, kuros minēts vārds Latvija. Arvijas Sprudes iesūtītos materiālus komisija izskatīs aptuveni 3 nedēļu laikā. Ieva Benefelda, Alans Peršivits, Ivo Peršivits, Skrundas televīzija.